No šodienas līdz 26. februārim Saeimas nams būs izgaismots Ukrainas karoga krāsās. Pirms apmēram pusstundas simboliski tika atklāta akcija Gaisma Ukrainai, kurā cilvēki aicināti godināt Ukrainas varonīgo cīņu pret Krieviju, palīdzot izgaismot Ukrainu. Lai pastāstītu vairāk par akciju, tiešraidē man pievienojies kolēģis Krišs Kairis, kurš pašlaik atrodas pie parlamenta ēkas. Sveiks, Krišs! Kas tad notika pie Saeimas pirms brīža? Jā, labvakar, Anda, un labvakar arī skatītāji. Nu, pirms pusstundas te notika pasākuma tātad Gaisma Ukrainai atklāšanas ceremonija, kurā svinīgi tika uzvilkts nu, jau vēl viens Ukrainas karogs Saeimas ēkā, nu, jau lielāks, un tāpat izgaismot vienu arī konkrētu vietu, ko iespējams man aiz muguras varat redzēt šobrīd tātad Ukrainas karoga krāsās. Šajā svinīgajā karoga uzvilkšanas ceremonijā piedalījās Saeimas priekšsēdētājs Edvards Smiltēns, tāpat arī Ukrainas vēstnieks Latvijā Aleksandrs Miščenko, kurš kārtējo reizi pauda tātad lielus pateicības vārdus Latvijai un īpaši izceļot to, ka Latvija faktiski Ukraina sāka atbalstīt jau pirms kara sākuma, nu, tātad ar šīm atbalsta akcijām jau pagājušajā gada februārī. Tāpat šajā svinīgajā ceremonijā piedalījās arī labdarības organizācijas Ziedot.lv vadītāja Rūta Dimanta, kura man arī pievienojusies šobrīd uz sarunu. Labvakar! Labvakar! Jā, pirmkārt gribēju pavaicāt tādu vispārīgu jautājumu, nu, ko tad šī akcija nozīmē? Jā, nu, Ukrainas tauta jau gandrīz gadu cīnās pret agresīvu iebrukumu, pret Krievijas ļaunumu, kas atņem grib ne tikai dzīvības un tēvzem, bet arī, lai Ukraina ieslīga tumsā. Un jau gadu Latvijas sabiedrība palīdz Ukrainai, un skaidrs, ka gan Ukraina, gan Latvija, mēs visi un visu pasauli ir noguruši no šī kara. Bet tomēr mums nav tiesības nogurt, un tieši tāpēc šodien ar šo simbolisko žestu iededzot arī izgaismojot Saeimas namu Ukrainas karoga krāsā, mēs sākam Ukrainas atbalsta nedēļu Gaismu Ukrainai ar mērķi civiliedzīvotāji, uzņēmumi iedzīvotāji saziedot Ukrainai nepieciešamās gan ledspuldzes, gan uzlādes stacijas, ģenerators, viss to, kas gan simboliski dot gaismu, tātad mūsu atbalstu, gan ļoti praktiski. Un tieši tāpēc mēs aicinām gan iedzīvotājs, gan uzņēmumus dziedot ļoti praktiskas lietas. Jā, no praktiskā viedokļa skatoties, kur iedzīvotājiem nu, šīs ierīces jānes, vai varbūt nu, tādiem reģionu iedzīvotājiem, ja nevar aizkļūt līdz Rīgai, varbūt ir kādi citi veidi, kā piedalīties akcijā? Jā, mēs aicinām gan bibliotekas, gan tautas namas, gan skolas Ziedot.lv mājaslapā izdrukāt īpašos plakātus, izveidot tādu ziedojumu savākšanas vietu, kur iedzīvotāji var no, tātad, gan powerbankas, gan ledspuldzes, gan uzlādes stacijas atnest un tad sazinoties ar Ziedot.lv nogādāt uz mūsu noliktavu. Mums arī ir sadarbība ar pakumātu tīklu Omni visā Latvijā, kur ieejot Omnivas mājaslapā būs iespējams saņemt kodu, lai bez maksas nu, nosūtīt šo te palīdzību uz Rīgu un tālāk tad uz Ukrainu mēs sūtam. Varbūt var pastāstīt vēl par kādiem pasākumiem tieši šajā Ukrainas atbalsta nedēļā. Ukrainas atbalsta nedēļa būs tātad viena pirmām kārtām ļoti praktiski ziedojot, otrām kārtām Ziedot.lv mājaslapā būs atklāti jauni vairāki labdarības projekti, kam ziedot, piemēram, šodien mēs arī atklājam Latviešu brīvprātīgajiem Ukrainā palīdzības projektu un vēl plānojam. Turklāt nākamā nedēļā arī uz Ukrainu dosies pirmie Atlas droni, kas tiek un džipi, kas iegādāti par tā saucamo Bayraktar ziedojumu, ko sabiedrība vāca. Un jaunedēļ mēs arī nāksim klajā ar informāciju, cik tad Latvijas sabiedrība, nevis valsts vai pašvaldība vai starptautiskas, bet Latvijas sabiedrība tieši ziedojas gadu laikā Ukrainai. Jo bez sabiedrības atbalsta nu, tas nebūtu iespējams. Jā, un pēdējā lieta, ko es vēl gribēju pavaicāt par to sabiedrības atbalstu kopumā, vai tuvojoties kara gadadienai un nu, rīkojot šādu veidu pasākums, ir redzams, ka sabiedrības aktivitāte ziedot atkal pieaug, jo jūs minējāt šo vārdu nogurums, tas droši vien svarīgs arī nu, Latvijas sabiedrības kontekstā, nu, teiksim tā, ir svarīgi šo karu neaizmirst, ka tas notiek tepat mums blakus. Nu, diemžēl gadu laikā, jo karš ir kļuvis tā saucamais jaunais normālais gan Latvijā, gan Ukrainā, gan visur pasaulē, bet ja mēs to aizmirsīsim un dzīvosim tālāk savu dzīvi, tad drīz vien arī šeit var nu, būt karas situācijas, domāju, mēs to neviens negribam pieļaut, tāpēc mūsu uzdevums tiem, kas ir iesaistīti ikdienā, ir atgādināt un aicināt iedzīvotājs padomāt, vai mūsu 5 vai 10 eiro ziedojums nu, ir ļoti vērtīgs tanī ziņā, kad mēs varam kaut ko novērst lielāk un palīdz Ukraiņu, teiksim, tautai, Ukraiņu bērniem sagaidīt savus tēvus mājās. Nu, tā ir tāda ļoti cilvēciska vienkārši lieta, ko darīt, atbalstīt to, kuram uzbrūk.